Labdien, labdien, maniem skatītājiem! Šodien tiku pie liela dārzeņu maisa, gribēju jums parādīt, kādus dārzeņus šodien saņēmu. Kopā izpakosim lielo maisu. Skatāmies! Šis lielais maisa, paskatieties, milzenis, šis lielais maisa ir viss manējums. Pilns ar dārzeņiem! Izpakosim viņu kopā. Skatāmies! Redīsiņi, jaunie redīsiņi, dažādas krāsas, dažādas šķirnītes, reku dzelteni, te ir rozā, te ir tumšāk sarkanie, droši vien atšķiras arī pēc stipruma. Te ir ļoti krāsaini tomāti, dažādi tomātiņi, dažādas formas. Paskatieties, cik šitais interesants tomāts. Tā kā laims, dzeltenie tomāti, ai, cik skaisti, cik forši, paprikas dažādas, paprikas, būs man tagad daudz dārzeņu sulas, daudz dārzeņu salātu man būs, tā, reku, man ir lapu kāposts, man iemīļotais lapu kāpostiņš, dievinu lapu kāpostiņu, ļoti veselīgs. Skatieties, tāds ķirbītis foršs. Superīgs, vai ne? Superīgākā forma viņam. Viņš tik smoks, ka viņu žēl pat sagrīz. Te ir iekšā arī pabacītis. Kāds smoks, tāds pēc taustas liekas tāds kraukšķīgs un foršs. Un šitādi mazie kabacīši superīgākie. Un te ir tāds ķirbītis vēl. Ai, viņi visi tik gardi izskatās, ka es viņus gribu tagad reiz apēst. Sviesta pupiņas, man ļoti garšo sviesta pupiņas dievinu. Un sīpola virtenīte, paskatīties, cik forša, superīgā formiņa, superīga forša. Jaunie burkāniņi, un jau burkāni, kur ir senāk izrauti no zemes, daudz un dažādi. Nu, lūk, šāds dārziņu maiss šodien kļuva manā īpašumā. Pastāstiet, kādu dārziņu jums vislabāk garšo. Būtu jauki, ja jūs uzrakstītu komentāros, kādu dārziņu jums vislabāk garšo, kādu dārziņu jūs biežāk pērkat. Es ļoti priecātos, ja jūs uzdotu man arī dažādas jautājumus. Uzdodiet man arī dažādas jautājumus. Es ar lielu prieku uz šiem jautājumiem atbildēšu. Saistībā ar ēšanu, ar veselīgu uzturu. Nu tā, lūk, tas laikam arī viss, ko es gribēju teikt šodien. Parādīt superīgos dārziņus krāsainos, tagad atliek viņus gatavot. Dažus ēdīšu svaigā veidā, dažus vārīšu, sautēšu vai zupā likšu. Sulu taisīšu dārziņu noteikti no šiem dārzinīšiem, no paprikas, no kabača, no ķirbja, tālāk. Nu labi, paldies par skatīšanos un uz tikšanos. Tā! Dikti gardas brokastis. Kā redzat, izmērcētas čijā sēklas, ūdenī izmērcēju čijā sēklas. Pievienoju es čijā sēklām ļoti mīkstu kivī, lai ir vairāks mitrums. Un pievienoju es sēklu putru, samaltu sēklu putru, par kuru jau esmu stāstījusi. Tur ir dažādas sēklas samaltas, kaņepju, ķirbju, linsēklas, čijā sēklas samaltas. Tādu putru es samaisu ar izmērcētajām čijā sēklām, kuras ir izveidojušas kā želeiņa. Saldumam tātad tur ir kivī iekšā ar vitamīniem C. Saldumam ir izmērcēta viena datela, vīļa žāvēta. Un dekoram. Tie ir ķīnas pupiņu dīksti un avokādo. Nu, ļoti gardi, ļoti gardi. Tā kā iesaku es arī jums. Lūk, brokats, kuras tikko redzējāt ar mani kopā. Tālūk, es viņas samaisīšu, iemaisīšu iekšā. Gan sagriezto dateli izmērcēto, gan pupiņas, gan vīģīti iemaisu iekšā.
iemaisu arī avokādo. Nu, lūk, šāda sanāk veselīgā putra brokastīs. Ļoti bagātīga, ļoti, ļoti daudz enerģijas mēs no viņas iegūstam, pēc kuras ir ļoti daudz stundu negribēsies arī ēst. Ļoti gardi. Ļoti, ļoti gardi. Ļoti gardi. Ko jūs parasti brokastīs ēdat? Es noteikti iesaku šāda veida brokastis. Vai labi garšo?